Es šogad pavasari neredzēju. Man šopavasar nebija, kur iet. Es šopavasar nepazinu vēju un strazdus, kuri būri priekšā dzied. Jo bija plūdi, milz plūdi bija, un stāvus sabruka pār mani krasts. Un lietus lija, piķa lietus lija, un pēc tam zelta, gaišs un neparasts. Un pēc tam pamodos es liepu ceros, kā lapa zarā, rudens zeltā viss. Kas pateiks man, un pats es neatceros, cik gadus ilgi biju gulējis.